Re, viss ēters ir te! Rīgas domas ārkārtas vēlēšanas notiks 29. augustā. Par to norisi un kas jāņem vērā iedzīvotājiem dodoties balsot, uz sarunu mums ir pievienojies Rīgas pilsētas vēlēšanu komisijas vadītājs Juris Kokins. Labrīt! Labrīt. Vēlēšana, tātad, kā jau minējām un kā jau zinām, 29. augustā, ja runājam par organizatorisko pusi, vai ārkārtas vēlēšanām viss ir gatavs? Nu, jāsaka skaidri un gaiši, ka ja parastajā vēlēšanu sarīkošanā normālos apstākļos tiešām varētu teikt, ka viss būtu labi, bet tad šoreiz jāsaka, ka pilnīgi nekas un nekā un nekādā veidā nav skaidrs zināms, kā ko darīt. Un tas ir tāds pamatīgs izaicinājums. Nu, tad varbūt tā teikt pa punktiem. Kas ir lielākās problēmas, ar ko šobrīd komisija saskaras? Ar problēmas jau būs vēlēšanu nedēļā. Šobrīd komisija gādā visu un meklē visu un organizē visu, tā ka tā ir tikai pusbēda, organizatoriskā puse ir pusbēda, bet mēs tā īsti nezinām, kāda būs gaisotne tajā brīdī, gan epidemioloģiskā, gan arī politiskā gaisotne. Un ja politiķi sakāpina šos tādu gaisotni ļoti tādu dramatisku uztais, tad arī vēlētājs uzvalkās. Un līdz ar to šajā gadījumā mēs ļoti, ļoti aicinātu saglabāt mieru, jo tas būs, laikam, lielākais masas pasākums, kāds vien var Latvijā būt vēlēšanas. Jūs baidaties no kādām tādām fiziskām sadursmēm? Negluži. Mēs nespēsim ievērot šo te priekšrakstu saistībā ar Covid ierobežošanu. Distancēšanos, jūs domājat? Nu, ne tikai distancēšanos. Nu, iedomājieties, 15 partijas šobrīd ir pieteikuši savu vēlmi kandidēt. Partijām ir tiesības likums paredz sūtīt savu novērotāju. Nu, tātad iecirknī 15 cilvēki, ja ienāk klāt, nu, distanci 2 metri. Nu, jūs saprotat, komisijas locekļi ir 10 cilvēki apmēram, vēlētāji pa vidu vēl. Tad jau vairs nebija tik viens vēlētājiem. Nu, tur tas ir labs jautājums, un tie, tās telpas ir ļoti dažādas mums. Nu, ir sporta zāle, kur, protams, tas viss būs labi, bet ir arī šaurāks, mazāks telpas. Runājam par darba spēku, vai ir nokomplektēts darbinieku skaits vēlēšanu iecikņos? Jā, mēs esam nokomplektējuši pagarinājumu izsludinājumu, nokomplektējām visu. Mums nāca talkā arī Rīgas tuvāko pašvaldību novadu darbinieki, kas ir strādājuši vēlēšanās. Šobrīd viņi ir brīvi un viņi Rīgā var palīdzēt mums arī strādāt. Tā kā nosacīti kvalificēti darbinieki savākt. Līdz 15. augustam iedzīvotāji var mainīt vēlēšanu iecirkni uz to, kas tam ir tīkamāks vai tuvāks dzīves vietai. Vai jums ir informācija, cik daudz cilvēku šobrīd to ir izdarījuši? No preses tikai, jo tas ir PMLP ziņā, mēs tur to procesu nemenedžējam. Cik es saprotu, ap 2000 cilvēki nomainījuši vēlēšanu iecirkni. Man būtu ļoti liels lūgums vēlētājiem arī tomēr nomainīt iecirkni un balsot pēc saraksta, tas noteikti samazinās gaidīšanas režīmu. Lai gan šajās vēlēšanās var balsot jebkurā iecirknī, bet jārēķinās ar gaidīšanu, un gaidīšana nav tā labākā lieta šajos apstākļos. Jārēķinās ar gaidīšanu, kamēr vēlētājs tiks pareģistrēts uz konkrēto iecirkni? Jā, tur ir kārtība tāda, lai gan tur ir programma un sazinās nosacīt automātiski, bet tur ir arī manuālas darbības iecirkni. Sazinās iecirkni, kur vēlētājs ir reģistrēts, un kādam no iecirkni darbiniekiem jāapstās, vai viņš nav nobalsojis jau nav parakstījies jau par nobalsošanu, un līdz ar to tas prasa laiku. Skaidrs, ka vēlētājiem dodoties uz vēlēšanām jāņem līdzi pase, identifikācijas karte, vēl iezīmēja tos būtiskākos, kas jāņem vērā iedzīvotājiem atnākot jau vēlēšanu iecirknī. Nu, pirmkārt jāsaglabā mieru un jāseko līdz norādījumiem, ko vēlēšanu komisijas vadītājs vai kāda norīkot persona dos, jo drūzmēšanās nav pieļaujama, līdz ar to mēs mēģināsim ar dažādiem pasākumiem, ar uzlīmēm, atzīmēm, tur nodrošināt to distancēšanos un attiecīgi obligāta būs maskas lietošana vēlētājiem, vai nu ar savu, vai arī attiecīgi, ja nebūs, tad mēs iedosim. Un attiecīgi mēs izsniegsim rakstāmo, ja nebūs savs līdzi. Citiem vārdiem sakot, brīd pa brīdim paredzēts ir dezinficēt virsmas un attiecīgi tur ir vesela procedūra, ko mēs esam ieplānojuši. Vai pašvaldības policija nāks palīgā rindu menedžēt?
Nu, nedomāju gan, ka pašvaldības policija menedžēs rindu. Tas nekad nav bijis. Bet varbūt, ka šī ir tā reize, kad to varētu pamēģināt. Nu, ja jūs sakat par drūzmēšanos un lai cilvēki tiešām distanci ir ievērotu. Es neredzu variantu, kā tas varētu notikt. Var jau būt, ka mēs pārrunāsim noteikti pašvaldības policiju par šo ideju, bet tomēr tas ir vēlētāju ziņā. Un ja ir iespējama data apmaiņa, un ja tiešām ir ļoti liels cilvēks skaits pie iecirkņa, un cilvēks var pameklēt arī vēlētājs iecirkņu, kurā mazāk cilvēku šajā brīdī. Jā, vēl būtisks jautājums. Parasti vēlēšanās ir iespējams novēlēt arī mājās cilvēkiem, nu, kuri, piemēram, slimo, kuriem ir fiziski liels problēmas tikt ārā no mājām. Nu, tas ir vēl viens izaicinājums. Vēlēšana komisija brauc uz mājas vizītēm. Mājas vizīti var pieteikt, protams, pa pastu elektroniski līdz pēdējai dienai. Bet ir tā, ka mēs jau nezinām, pie kā mēs braucam. Vai tas ir Covid slimnieks, vai tas nav Covid slimnieks. Līdz ar to mums jāpasargā gan komisijas loceks, gan jāpasargā arī vēlētājs. Jo arī vēlētājiem var aiznest infekciju un nedot Dievs, ja viņš ir kaut kāds hronisks slimnieks. Un tad tur tas var beigties ļoti bēdīgi. Tādēļ tur šī procedūra būs arī diezgan īpatnēja. Mēs izsniegsim balsošanas materiālu, bet centīsimies telpās neiet iekšā un attiecīgi sagaidīsim. Pavērsiet durvis un iedosiet lapiņu. Apmēram tāda procedūra paredzēta. Un tad balsošanas kastē iznesīs, iemetīs vai tas persona, kas kopš slimnieku vai arī pats tātad slimnieks. Nu, attiecīgi šo procedūru mēģināsim pielāgot. Izaicinājumi daudz. Izaicinājumi daudz, bet kad balsošana būs noslēgusies 10:00 vakarā 29. augustā, kā notiks balsu skaitīšana un kad varēsim apmēram gaidīt jau pirmos un arī tos galīgos rezultātus par vēlēšanu rezultātiem? Būtībā līdz 6:00 praktiski viss vienmēr mēs esam saskaitījuši un ieskanējuši zīmes. Protams, viss šis process tāpat notiks, bet tā jārēķinās, ka tās zīmes ar nebūs tik vienkārši, tomēr arī aizsarga maskās jāstrādā būs komisijai un cimdos, jo arī tur ar zīmu palīdzību var pārnest infekciju, bet mēs skenēsim viņus. Nu, ja viss ar datu apmaiņu būs kārtībā, nebūs jābalso reģistrācijas aploksnes pārāk daudz, tad es domāju, ka tur process nebūs aizkavējies. Nu, ko skaidrs, ka šīs būs ļoti neparastas vēlēšanas, un mēs tikai varam novēlēt vislabāku izdošanos no visas tā tehniskā un organizatoriskās puses, kas ir jūsu atbildības pusē. Un šis, protams, arī ir neparasts laiks, ko mēs visi piedzīvojam. Nu, drošība ir pirmajā vietā. Ir. Man vēl būtu viens lūgums vēlētājiem, nu, neņemt bērnus līdzi šoreiz, lai paliek mājās, jo mēs nezinām, kā tā infekcija var atstāt kādas pēdas. Tieši tā arī tas ir visu drošības vārdā. Tieši tā.